Daudz laimes, dēls. Kā tev liekas, kā es jūtos? Es eju sveikt tevi ar pilngadību. Un ko es redzu? Vilšanos. Drēbes. Kuras maksā naudu, ir vienkārši saplēstas un sagrieztas. Nu, kā man justies? Nu, pēc tās vakardienas es trakās. Piedod. Es vienkārši gribēju uztaisīt mākslu tādā formā. Mazliet aizrāvos. Mazliet aizrāvies, jā. Tāda forma tev nenoderēs stājoties akadēmijā, bet gan cietumā. Un kas tas tāds ir? Kur tāds iesi? Uz skolu. Marš pārģērties, neko tik vulgāru tu nevilksi. Un torti mēs neēdīsim. Marš pārģērties! Ielikšu līdzi torti. Sieram šodien 18. Beidz, šķiet aizbrauks prom. Kas tu pilnīgi p***ils esi? Mēs tev vietu rezervējām. Daudz laimes dzimšanas dienā! Lūdzu. Tiešām obligāti tie baloni bija vajadzīgi. Paļu bomu, vecīt. Tu tik 18 paliek. Mēs nevaram vismaz pārdurt to vienredzi. Kur tev skeits? Ai, šodien ir sabiedrisko. Labi, atver dāvanu. Pagaidu, es pieslēgšu rītē. Es pati izvēlējos. Es ļoti, ļoti ceru, ka tev patiks. Ko tu naudu pati izvēlējies? Nu, nē, atver. Kas ir nepatīk? Nu, es taču teicu, ka es nevaru nekur iet. Un kur nu vēl viens? 18 gados nav nevienam jāatskaitās. Neklausies viņu. Man arī ir biļete. Gan jau to mamma atļaus. Es palīdzēšu sarunāt. Es šaubos, ka viņa atļaus. Un ja mēs divi iesim, tu nenāks? Nē. Divi tā iesiet. Randiņš. Ej, tu dirst! Ej, tu dirst! Tu pieduries! Nu? Kā? Būs labi, ejam. Turpinam par Raini. Jāzeps un viņa brāja. Čau, kā viņa iet? Viņš satnesi. Divas gribētu tā kā. Nu, man nekādas končas. Nu. Pieklāja prasa pacīnā klases piedrus. Domā.
Atvainojiet. Es varētu Artūru smirklīti? Ej, ej, mūs končas atnesa ko. Artūra, dēliņ, piedod lūdzu par šo rītu. Es negribu tavu dzimšanas dienu sākt ar strīdu. Es vienkārši esmu nogurusi, piekususi no tās nekārtības, no tiem vakardienas notikumiem. Es tev dzimšanas dienā nopirku jaunu telefonu. Bet pēc tam nolēmu aiznest apakaļ un samaksāt sodu. Bet man telefons vēl darbojas. Un tās drēbes es izmantoju mākslas vārdā. Viss taču ir kārtībā. Nekas nav kārtībā. Es gribēju tevi iepriecināt. Un neliec man atkal dusmoties. Tā nav māksla. Tas ir huligānisms. Domā, man vajag to akadēmisko mākslu. Nē. Gluži pretēji. Es vienkārši zinu pareizās ievirzes un metodes. Un es gribu, lai tu nokļūsti tur, kur tu jūtīsies brīvs. Bet, mamma, varbūt tas vienkārši nav priekš manis. Kādas muļķības, tā nevar būt. Tu končus mājās aizmirs. Katram senāk pa divām. Mamma, uz skolu sen neviens nenes konfektes. Tu neesi neviens. Klases biedri būs priecīgi. Ej, izdeva. Ko mēs šovakar darām? Aiziem pēc skolas pie tevis. Apēdam kūku. Kaut ko iečilojam. Jā, tu varētu mums visiem aliņus ieķert un tad jūs varat iet uz to izstādi. Un es palikšu pie tavas mammas. Ei, tu šo dirsti. Nepirkšu nekādas aliņas un kur nu vēl dzēršu mājās. Labi, tad nopirksim snekus un... Uztaisim tev jaku izstādē. Jā, es tev varēšu palīdzēt. Es beidzot redzēšu, kā tu to dari. Paska. Edgars ar savu mammu. Gan jau atkal tiksim pie skolas uzlabojumiem. Kāpēc? Kā katru reizi, kad viņš sataisa kaut kādas sūdes, par kuriem tu vai es jau sen būtu izmesti. Skolā parādās jaunas lietas, neesi pamanījis? Piemēram, tad, kad pie viņa atrada zaļo, mēs tikām pie jauniem logiem otrajā stāvā. Un kā tu domā, kā uzradās tas basketbola laukums? Viņš bija nesekmīgs trīs priekšmetos. Un tā rodas briesmoņa, kur var darīt, ko vien grib, un netik par to sodīt. Mums vajadzēja par skeitu pasūdzēties. Par ko pasūdzēties? Vakar, kad jūs aizbraucāt, viņš piebrauca un salauza man skeitu. Laikam ir labāks, nekā es domāju. Čau! Rekurta ielūgums uz šodienas izstādi. Piedod par vakardienu. Edgars, Viņš dažreiz aizsviļās. Tikai nesaka, es tev iedevu labi. Paldies. Nevajadzēja. Man tagad jāskrien, bet tu atnāc būs forši. Labi? Čau. Ok. Kur tu aizsapņojies? Es aizdomājos. Bet super, tagad mums visiem trim ir ielūgumi. Varēsim iet reizē uz izstādi. Tagad jau 100% iesi. Beidz, tik džekams iekal tak, lai pasapņo. Aizvaries. Bet man arī jāizskrien. Tad šovakar tiekamies pie manis, ieķeram snekus, un tad skatāmies, ko tālāk daram, ja? Ok. Mhm.
Es tev izjaucu visus plānus. Nē. Tu jau nezināji, ka to ielūgumu dabūsi. Visai. Piedod. Es tikai nesaprotu, kāpēc viņa vakar neko nedarīja, tad, kad tas viss notika. Varbūt baidījās. Moši viņa saķērsies tevi. Tev viņa patīk? Man? Man toču nē. Arturam gan tāds dusmīgs tevi palika. Mhm. Tu uz viņu. Labi, ejam uz stundu. Es esmu pamīst aizskriešu. Kāds ir blakus. Vienkārši reizina mazus skaitļus galvā. 2x2, 4, 3x3, 9, 4x4, 6. Tagad uz veikalu pēc snakiem? Es domāju, ka mēs labāk divatā aizbrauksim. Mums trietā? Nu, nē, tu brauc pie manis uzreiz un... viss. Mēs labāk divatā aizbrauksim. Tā būs ātrāk. Sapratu. Paņemsiet man čiparikus ar baravikām. Iedod naudu, paņemsim. Dairi. Paņem tik lielu, cik sanāk. Laižam. Čau. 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 Dairi, what the fuck, kāpēc neie iekšā? Kas tu gribi, lai es viens pats pie tavas mammas eju? Fui. Tērtu brīžiem esi tāds... Tāds... Kāds? Foršs? Nē, tāds pretīgs. Aiztais vārtus. Labdien, Artur, mamma. Kā jums klājas? Sveiks, Daira. Ņem droši. Sveiki, skolotāji. Nu, šeit es neesmu nekāda skolotāja. Te es esmu Diāna, vai kā Dairis teica Artur mamma. Artur, ieliec saviem draugiem paēst. Mhm. Marīto, kurus šinos? Jā. Dod tuvāk. Pietiks? Jā, paldies. Dairi? Es pīrāgus. Tev pietiks? Jā. Mēs ejam uz istabēst. Nē, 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 paga, pie galda, kā pienākas. Nu, ātri pārēdīsim, tad izdomāsim, cik vēl uz izstādi. Uz kādu izstādi? Mēs izdomājām aiziet uz LMA mākslas izstādi, vai ne? Mhm.
Tur scenogrāfi izliek savus darbus. Paskaties vēlreiz biļetē. Mēs ejam uz street art izstādi psihopāts. Mums 8:00 jābūt. Kas par velnu psihopātu? Neņemiet to vārdu psihopāts tik ļoti pie sirds. Tā būs tāda jauniešu izstāde. Tur būs skaļa mūzika, ballīte, šmi. Neņem mammiņu nopietni. Tu zini, ka dārs pa dzīvi runā muļķības. Mēs gribējām jautāt, vai mēs varam ar Arturu kopā aiziet uz to izstādi. Nosvinēt viņa dzimšanas dienu. Lūdzu. Atvainojiet jaunieši, bet nē. Bet mamma. Ja Artūrs nebūtu šāds tāds pigošs sastrādājis, tad, protams, es padomātu. Bet jūs savā istabā varat uztaisīt pašu savu izstādi. Paldies, man vairs negribas. Ejam taisīt izstādi. Paldies, Diana. Tu negribi vairāk neko? Ne. Paldies, man bija ļoti garšīgi. Atstāj, es novākšu. Jūs taču neko neesat apēduši. Atstāj. Nu, labi, mēs vēlāk atnāksim, paēdīsim. Es taču jums teicu, ka es nekur netikšu. Jā, ja te dažs labs nebūtu izpļurkstējies, tad mēs varbūt arī kaut kur tiktu. Ja dažs labs būtu man paņēmis zīmē, tad viņu nesavāktu policija. Kā tieši viņu man nesavāktu? Tu man paķertu klēpī un aiznestu? Es tak tev būtu lookouts, nu pabrīdināt. Labi vienalga. Artur, kā tu parasti izlavies, kad tu ej zīmēt? Parasti sej pa šeijiem. Kroč, darīsim tā. Kā? Mēs klausīsim tavu mammu un taisīsim izstādi, jeb sāksim darboties tavā istabā. Tev obligāti vajag uztaisīt jakuzi izstādi. Tieši to mēs arī darīsim. Es arī varēšu palīdzēt? Jā, Daira, protams, ka tu varēsi palīdzēt. Tik tālu tev būs stilīga jaka, ar kuru doties uz pasākumu. Mēs ar Dairi aiziesim it kā prom, arī atvadoties no tevis. Tu nogaidīsi kādu laiku un taisīsies pasākumam. Tad tu izlavīsies no mājām, tāpat kā tu to parasti dari, un ar riteni mīsies uz izstādi, un tur mēs tev gaidīsim. Čau! Čau! Nu, nostrādāji, ne? Marī, tu krasojies? Labi, ka pamanīji. Biežāk ballēsies, biežāk krāsosies. Tu ļoti labi izskaties. Paldies. Nu, ejam. Ieķersim drinkus. Mums tagad ir legālais fujeks. Vai pas ir? Jā, es paņēmu. Ok, paņemsim trīs skinībiņus. Ja? Tas taču dāmām tā ir. Nu, labi, tad paņemsim aliņus. Labvakar. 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 Būs... Trīs gaišie ali. Dokumenti būs? Būs. Nu, jums arī vajadzētu dokumentus, lūdzu. Viņš viens dzērs tos aliņus. Jogdars baigais. Viena pase, viens alus. Tad būs viens aliņš un divi ūdeņi. Lētākie. Tagad visu vakar tā taisies darīt. Ek, Nikola. Ejam. Atnācām taču izstādi skatīties. Hei, paldies, ka atnāca. Kas ir sīki? Dubultās dzīves dzīvojam. Skolā mīkstē baigi stilīgi tagad, ā? Sorry, mēs esam tālāk. Lai jums forši vakars. Paldies. Tāds kretīns.
Lūks. Jau veči reku jauda. Tad jau flowam arī te kaut kur jābūt. Sveicināt jaunieši. Prieks jūs redzēt pasākumā. Čau. Ko sakat, ja novaldi jums tūru caur izstādē? Jā, aiziet. Dāj, mocam. Dairis. Nu, kā tev mana dāvana? Māc, es nekad šādā vietā neesmu bijis. Labākā dāvana, kādu es vispār esmu saņēmis. Beidzot, es esmu izstādē, kur man tiešām pašam patīk. Nevis kārtējā izstāde, uz kuru man mamma aizved. Man prieks, ka tev patīk. Paldies tev, Marī. Tu tiešām domā, ka šovakar labi izskatos? Jā, tu ļoti labi izskaties. Es nopietni, tiešām. Jau, man to šoms saka, tu šitās jaciņas taisi. O, jā. Baigais bangers vecīt, man šis priklaus jātais augšā. Es pat pats gribētu kādu ieķert. Man tagad nav īsti ko nopārdot. Tev arī šī droši vien būtu par mazu. Pag, veču, kiedo piemērīt. Labi. Uztaisīs fotku? O, jā. Okay.